Dāmas un kungi, Eiropas eksāmens Latvijā ir kļūst par skaistu tradīciju. Šogad apsveicam visus 19182 dalībniekus, kas ir rekordliels skaits, kas šādā skaistā veidā atzīmē Eiropas dienu. Un šodien, šeit, tagad izloze labākos no labākiem, kas attiecīgi tiks pie skaistām balvām. Un izlozi vada Eiropas kustība Latvijā ģenerāls sekretāra Liena Valdmane un Eiropas kustība Latvijā prezidents Andris Gobiņš. Ķeramies klāt, vai ne? Mēs izlozēsim sešas grupas. Kāpēc sešas? Tāpēc, ka Eiropas eksāmens vakar noritēja sešas dažādas jautājumu grupas, trīs grupas pēc vecuma posma skolēniem un trīs grupas grūtības pakāpes pieaugušajiem. Sāksim mēs, protams, ar 5.-6. klašu grupu. Tajā piedalījās 3504 dalībnieki un maksimālo punktu skaitu 50 punktus ieguva 114 no tiem, 30 tie, kuri ieguva maksimālo punktu skaitu un eksāmeni nokārtoja iespējami īsākajā laikā, tūlīt mēs noskaidrosim no šiem 30, jo 5 no tiem iegūs dāvanu kartes, par kurām es pastāstīšu mazliet vēlāk. Tā, nu, ko? Kārtīgi samaisam un pirmais laimīgais. Tātad 5.-6. klašu grupā pirmais, kurš iegūs dāvanu karti 95 eiro vērtībā, kuru varēs pats izmantot pēc saviem ieskatiem, ir Simona Mikaskina Ciblas vidusskola. Apsveicam. Apsveicam. Dodamies tālāk. Dodamies tālāk pie otrā laimīgā. 5. līdz 6. klases vecuma grupā. Sintija Gražule, Rēzeknes valsts poļu ģimnāzija. Apsveicam. Trešā dāvanu karte nonāk. Regnāra Viļuma rokās Rīgas Jāņa Poruka vidusskola. Ceturtā dāvanu karte. Nonāk Luīzes Lotes Līcītes rokās Rīgas 45. vidusskola. Un piektais laimīgais, ja. Labākais no labākiem, 5. līdz 6. klases vecuma grupā ir Sandra Aleksandra Aleksandrovna, Rīgas Juglas vidusskola. Sveicam! Līdz ar to mēs pārējām pie nākamās vecuma grupas. 7. 9. klase, tie ir izteikti līderi. 7. 9. klašu grupā Eiropas eksāmenā vakar piedalījās 6540 dalībnieki. Un arī maksimālais punktu skaits ir ļoti ievērojams – 419 no tiem. Tātad šajā vecuma grupā konkurence ir bijusi vislielākā. Un, protams, loterijā atkal piedalās 30 labākie, no kuriem 5 iegūs dāvanu kartes 95 eiro vērtībā, kā jau minējām, varēs izmantot pēc saviem ieskatiem no dāvanu karšu servisa. Nu ko, Antons Sivačevs, Daugavpils Krievu vidusskola licejs. Apsveicam! Otrais laimīgais, 95 eiro dāvanu kartes ieguvējs. Ričards Gailis, Straupes pamatskola. Apsveicam! Trešā dāvanu karte nonāk pie Reinis Gustavs Ignatjevs, Liepājas valsts pirmā ģimnāzija. Visa Latvija būs ar dāvanu kartēm apdāvināta fantastiski. Ļoti labi, dodamies tālāk. Un ceturtā dāvanu karte nonāk Andreja Bovsunovska rokās, Rīgas Purvciema vidusskola. Sveicam! Un pēdējā dāvanu karte 95 eiro apmērā, kuru iegūst Toms Mazītis Siguldas valsts ģimnazijas skolēns. Apsveicam! Tā. Seko maza pārkārtošanās, jo mēs redzam lielā konkurence, kas ir bijusi iztukrojā šie uzvarētāji ausi. Un pārējam pie vidusskolēniem, laiks vidusskolēniem. Arī vidusskolēni ir bijuši ļoti aktīvi. Kopumā Eiropas eksāmenā no vidusskolas piedalījās 4725 dalībnieki, bet maksimālo punktu skaitu ieguva
tikai 51 no tiem. Ir bijuši laikam ļoti grūti jautājumi. Nu ko, bet arī vidusskolēniem no 51 labākā ir atlasīta 30, un tūlīt uzzināsim 5, kuri saņems dāvanu kartas. Un pirmais no tiem – Denis Drozdovs, Jaunjelgavas vidusskola. Apsveicam! Skatāmies, kas būs nākamais 95 eiro dāvanu kartas ieguvējs vidusskolas vecuma grupā. Laura Delviņa, Ernsta Glika, Alūksnes valsts ģimnāzija. Un trešais dāvanu kartas ieguvējs. Un arī meitenes Signija Vojte, Kārsavas vidusskola. Atkal visa Latvija arī vidusskolas vecuma grupā. Tāpēc, ka Eiropas eksāmena, Andri, kārtoja skolēni un pieaugušie no visas Latvijas. Un to mēs arī redzam, izlozējot uzvarētājus. Piektais laimīgais uzvarētājs, labākais no labākiem vidusskolas vecuma grupā. Elgars Vaļģis, inženierzinātņu vidusskola, RTU laikam, Rēzeknes. Es, diemžēl, nezinu, uzrakstīts, lasu kā uzrakstīts, RTU, inženierzinātņu vidusskola, Elgars Vaļģis. Pāriem pie nākamiem, nu jau vidusskolēni ir tātad beigušies, pāriem pie pieaugušo kategorijas. Jā, un pieaugušie ir bijuši mazliet neaktīvāki kā skolēni, bet tas jau kā ierasts. Pieaugušajiem ir bail atzīt, ka varbūt tās zināšanas nebūt nav tik pietiekamas, kā mums ikdienā pašiem liekas. Šogad pieaugušie piedalījās un paši varēja izvēlēties to grūtības pakāpi, kas viņu zināšanām ir atbilstošākā. Un sāksim ar viena pipari jautājumiem. Tātad pašus vieglākos jautājumus izvēlējās 1820 Eiropas eksāmena dalībnieku. Un maksimālo punktu skaitu ieguva 49 no tiem. 30 atkal ir izlozes traukā un 5 iegūs dāvanu kartas. Pirmā dāvanu karte noknāk pie Ineses Žīgures. Apsveicam! Otrā dāvanu karte tātad pie pieaugušiem, gudrākiem no gudrākiem. Viena pipariņa jautājuma kategorijā. Dagnija Peškova. Apsveicam! Turpinam jau ar trešo laimīgo. Arī 95 eiro dāvanu kartas ieguvēju pieaugušo kategorijā. Viens pipariņš. Indra Bebre. Sveicām. Ceturtā dāvanu karte. Nonāk pie Anitas Rozentāles. Tikai dāmas, Andri. Vai tiešām kungi nav kārtojuši eksāmenu? Bija daudz vīriešu arī vārdu. Nu, tad cerams. Ne pie pašiem labākiem. Un arī piektā dāvanu karte ir dāmai. Linda Biele. Apsveicām. Atkal neliela pārkārtošanās, kuras laikā traukā tiks iebērti jau vidējās grūtības pakāpes jautājumu uzvarētāji. Tātad divi pipari. Kopumā divu piparu jautājumus izvēlējās 1828 dalībnieki, bet maksimālo punktu skaitu ir ieguvuši tikai 12 no tiem. Tas nozīmē, ka uzvarētāju traukā ir tie, kuri neieguva tikai 50, bet arī 48 vai 47 punktus. Pareizi? Gan grūti jautājumi. Ceram, ka arī jums kā dalībniekiem tie likās interesanti, citi asprātīgi, citi iespējams, kā labs iemesls aizdomāties. Skatāmies, kas būs tātad vidējā grūtuma pakāpē. Diāna Samsonova. Apsveicam! Otrā dāvanu karte. Jāna Gromulsone. Apsveicam! Atkal, Andri, tikai dāmas. Mums Latvijā ir bieži viss. Gudras sievietes, vai ne? Un arī trešā ir dāma, Madara Zvirgzdiņa. Sveicam! Ceturtais priekšpēdējais, tātad dāvanu kārtas ieguvējs. Un beidzot! 5 eiro apmērā. Beidzot, puisis. Artūrs Kuzmins. Sveicam, Artūr! Un aiziet pēdējā, piektā dāvanu kārta 95 eiro apmērā. Kirils Surovovs. Apsveicam. Ar diviem kungiem noslēdzām šo vidējo grūtības pakāpi. Ļoti skaisti. Un pārējiem pie visgrūtākiem jautājumiem, kur pat Eiropas visrūdītākiem ekspertiem bija ko galvu palauzīt.
Tātad trīs piparu jautājumi. Dalībnieku skaits vismazākais – 765. Un nezinu, vai drīkst teikt, bet maksimālo punktu skaitu, diemžēl, neieguva neviens, bet tas paliek starp mums. Ir izlozes traukā 30 labākie, tātad tie, kuriem bija 48, 47 punkti, bet tas jau arī ir gana labi, jo jautājumi bija uj, cik grūti. Varbūt laba ideja nākamā gadā tieši koncentrēties, samācīties un koncentrēties uz visgrūtākiem jautājumiem. Paši domāsiet, paši lemsiet, ar kādu grūtumu pakāpi nākamgad. Jau Eiropas dienā 9. Maijā attiecīgi pārbaudīt savu zināšanas. Nu ko? Trīs piparu jautājums, godpilnas cīņas rezultātā, vienu no dāvanu kartēm iegūst Kristers Šapals. Sveicam! Otro dāvanu karti 95 eiro apmērā iegūst. Iegūst Māra Braslava. Apsveicam! Trešā dāvanu karte nonāk pie Gintas Stalmeisteres. Sveicam! Ceturtā dāvanu karte. Ceturtā dāvanu karte nonāk pie Iritas Ķīses. Apsveicam. Un pēdējā. Laimīgais šī gada laureāts. 15 gadi Latvija, Eiropā un skaistais noslēgums ar puisi ar vīrieti Emīlu Dombrovski. Simboliski. Sveicam arī jūs. Tātad Emīls Dombrovskis. Protams, ar visiem uzvarētāju sarakstiem jūs vēlreiz varēsiet iepazīties Facebook lapā Eiropas eksāmens 2019, bet vēl divas svarīgas lietas. Kāpēc 95 eiro dāvanu karte? Andri, vai pačukstēsi? Kurā datumā notiek Eiropas diena? Viens īsais jautājums no eksāmena. Kurā datumā mēs atzīmējam Eiropas dienu? Vienmēr, kā katru gadu, Eiropas diena ir 9. maijā, 9. datums, 5. mēnesis. Tātad 95 eiro dāvanu kartes iegūst visi, nu pat nosauktie. Bet dāvanu kartes tiks pasniegtas, protams, ka godināšanas ceremonijā, kura notiks 17. maijā, pulkstens 14.00, šeit pat Eiropas mājā. Tiekamies un ar jums sazināsimies, protams, arī personīgi. Un, protams, milzīgs paldies ikvienam, kurš piedalījās Eiropas eksāmenā un tiekamies godināšanas ceremonijā un tad jau nākamgad. Paldies jums par dalību. Visu labu! Paldies!